Redzam, Jurģis Kalns ar saviem kolēģiem. Čudars. Čudars piespēlē Jaunzemam. Jaunzems tiek līdz bumbai. Nu, vai jā, saglabā bumbu. Bauzūra bija devies pretī. Un tagad bumbas soda laukuma priekšā, bet tur nav. Sāk prasīt vārdu guvumu. Silvā tiek apturēts viņa sitiens, kur neplīst pie pirmām pieskarēm tomēr fiziski. Ir pietiekams spēcīgs, bet šeit iekrīt gan Nems un vārtu guvums Daugavpilī. Dāvis Cucurs, tiesneša Karodziņš netiek pacelts un Dāvis Cucurs svin vārtu guvums. Cucurs gūsta vārtus. Nu, paskatāmies, jā, nu, gan Nems vienkārši palaiž šo bumbu sev garām. Un tur Olsesu grūti vainot. Vai tas ar kājām? Nu, visnotaļ centīgi. Nav tā, ka plātītos ar rokām, būt neapmierināts. Tomēr laukumā viņš ļoti cenšas. Varbūt pat reizēm pārceļš. Un šobrīd Kamilo Mena tiek gāsts! Nu, varēja ļaut šeit izspēlēt līdz galam. Vasilijs Mordatenko norauj. Norauj šo situāciju. Valmierieši arī ir pamatot neapmierināti. Jo redzam, ka Kamilo Mena lielisks apspēlēšanas manevrs. Lūk, šeit tiek viņš gāsts. Jā, tas ir pārkāpums. Bet Čudars pēc tam atspēlē bumbu Jaunzemam, kuram principā priekšā vairs bija palicis tikai Kurakins. Un varēja Valmieru gūt arī par spīčiem pārkāpumam vārdus. Lūk, redzam, Jaunzemes jau tur dodas. Pie viņa nonāk bumba. 20. spēles minūte. Neskaidrības par to, kurš var spēlēt. Emīls Urbāns ir kā devies pārāk tū. Pārāk tū. Valmieru vēl aizprojām uzskata, ka... Vēl aizvien uzskata, ka... Urbāns ir pārāk tuvu vārtiem, bet nu labi, ja tiem kaut ko nesaka, nu. Sit Jaunzemes un tiek nobliķēts Bauzūrē. Nu, un es teiktu, ka diezgan pamatīgi izskrēja. Nu, ne tādā pozīcijā, lai varētu uzreiz sāksināt situāciju pie vārtiem. Tiek iemest bumzot laukumā un krīt Karmani. Tiesneša svilpe klusē. Un tagad Kaspars Sitienu. Nu, beidzot arī Kurakinam ir jārāda sava reakcija līdz šim vairāk. Šeit Alvis Jaunzemes izmanto savu spēcīgo labo kāju. Redzam atkārtumā vēlreiz Jaunzemes spēcīgi uzsit. Un tagad Mena tiek soda laukumā. Mena un Bauzūrē. Atkārtotais sitiens un šoreiz jau Harvi. Skatāmies atkārtumā, lūk, redzam. Labi manevri no Menas puses. Nu, lūk, šeit. Nu, jā, nu tad no... Valmieris no komandas uzbrukuma veidošanai. Un tagad sitiens no distances. No soda laukuma līnijas, ka Milo Mena ar pirmo Meldo mērķī. Lūk, redzam, nu, tā saucamā sieniņa tiek izspēlēta. Lizonovs ievada bumbu soda laukumā un tur rikošēts! Daugavpiliešu nepastāja pirmajā brīdī saskatīt, bet noreaģē Karlo Solses. Tagad lūk, cērams Lizonovs. Nu, šķiet Fraškar mani. Jā. Nē, tas bija... Nu, Sirlī. 5 spēlētāji pēdējā līnijā, 4. Vidējā. Un krīt Mena. Vairāk sadurts un sots Valmierai. Redzam. Mena uzņem ātrumu. Un kurš kritienā viņu aizķēra. To viens garais spēlētājs no Valmieras soda laukuma ir izvilkts ārā. Ja izdosies bumbu nogādāt soda laukumā, Harušķāks! Mukvēlē bīstami! Mukvēlē tiek atsīs! Izskriet līdzi Mukvēlēm un Mukvēles sitiens aizsakā. Nu, es teiktu, ārsinājums bija. Harušķāks labi atspēlē Mukvēlēm. Atkal sieniņa tā zautumā. Un pārvižīt to pāri vārtu līnijā, bet nu, pats Gaušu bija aiz. Aizsargu mugurām un, principā, Ribeiro tika nolaupīts 100% vārtu gūšanas moments. Un kurš ir paspēja, šķiet, redzam, ka Milo Mena labi ieskrējies tik garām Barkovskim. Nolēma bumbu atspēlēt Ndojam, bet Urbāns izskupienā. Sīdienas no distances un uj, viens no labu. Jaunzemes ar savu darbu, kā ir labo spēcīgs īt. Lūk, Lizunovs jau aizķēra. Tas ir pretkustība Kudeļkins. Arī devies uz priekšu Kudeļkins, iespēlē bumsoda laukumā. Un tur neizdodas Lizunovam sitiens. Dojas mēģina iestaikt ātrumu, bet gāž
aizups, un tas ir dzeltenais plāksters, protams, bez jautājumiem, un aizupam nākamā spēle jāizlaiž. Nu, pie šīs situācijas pamatots sots, pamatots. Jauns Zēms, Latvijas izlases pussargs, reizēm flanga spēlētājs, pārkāpums. Tad visai vēlas vilpa bija sasošajiem līdzitējiem. Man šķiet tiešām, skatāmies lūk šeit, nu sāpīgi sadūrās, Kudeļkinam tur tomēr. Piespēles vod laukumā un aizsniedzas līdz bumbai. Kur Akins Birkam nesanāk bumba, nolikt pa sitienam. Tas to reizi. Tas to reizi, Maksim Tomišovs. No tā uzdāk no kartīt. Dojam atspēl atkaļ Birkam. Rons Ribeiro tiksies bumbai. Tiek, bet vai nosargās to laukumu robrās. Vīdoks pat piespēle, bet ko šodien dara Endojs? Endojs šķēr. Nu šodien nu nekādi. Tomišovs. Un gandrīz uzgāzās virsū Valmieras fotomeistaram. Endojs, tagad sitiens! Nu, tagad beidzot pirmo reizi Endojs kārtīgi uzsit pa vārtiem. Bet Kamani! Mēnā! Piesaila! Un nav neviens, kurš šo bumbu ievirzīt vārtos. Bet nav kas pabeidzis šos uzbrukumus. Un Kirils Kurbatovs. Es domāju, ka jūs redzējāt. Saņem dzelt no plāksteri, viņš met bumbu pret zemi, iemet to laukumā. Polīs pēc spēku otrajā līgā. Un tagad Kermanī trāpa bumbu vārtiem pa vidu, kur Kārlis Solsis uzmundrina savas komandas biedrību. Skatās, Rītbarkovskis, bet Nasirlīs ot laukumā un aizūps! Sit bumbu garām vārtiem. Zinām, nolemtība. Jaunzēms piespēlēs vārtu priekšā, kurš tur netika līdz bumbai. Redzam atkārtojumā. Nu, viena no pēdējām iespējām, ja ne pēdējā. Valmieriešiem vēl nedaudz, nu, vēl minūte būs, varbūt arī vēl bišķiņi. Bet tagad, nu, Leugaušu! Gaida. Nu, tagad jau... Viss kompensācijas laiks ir iztecējis, redzam, ka Mortenko kaut ko ir iedējis klāt. Bet nu gan ir viss, Vasilijs Mortenko ziņo par to, ka 23. Kārtas virslīgas spēle starp Valmiera FC un BFC Daugavpils noslēdz rezultātu 0-1, jeb Daugavpils komandas uzvaru.